Re! Viss ēters ir te! Pēc 7 valdības veidošanas nedēļām vajag vēl vienu nedēļu, lai apkopotu un apstrādātu potenciālo koalīcijas partneru priekšlikumus valdības deklarācijai. Un pat labi iecerēts, ka partijām deklarācijas projektu prezentēs trešdien, bet vienoties par tās tekstu, jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība varētu nākamās nedēļas sākumā. Par ko vēl politiķiem nav izdevies rast kopsaucēju Iļas Kozina sižetā. Šodien ir 49. Diena, kopš trīs potenciālajā koalīcijas partneri ir sākuši sarunas par valdības izveidi. Iesaistītās puses atzīst, ka zināms progress ir panākts un pat labam tiek apkopoti partneru priekšlikumi topošās valdības deklarācijai. Tas ir dokuments, kurā tiek definēti jaunās valdības uzdevumi, nosprausti tās mērķi un ierakstītas apņemšanās. Par daudziem deklarācijas punktiem vienprātības nav vēl aizvien. Piemēram, kā Latvijas televīzijai apliecināja sarunu dalībnieks no Nacionālās apvienības Saeimas deputāts Uģis Mitrevits, viņa pārstāvētā partija neatbalsta pašreizējo piedāvājumu par sezonālā mazkvalificētā darba spēka piesaisti lauksaimniecībā. Nav arī panākta vienprātība par samazinātās 5% pievienotās vērtības nodokļa likmes noteikšanu primārajiem pārtikas produktiem, norādīja Saeimas deputāts no apvienotās saraksta Edgars Tavars. Sāpīgs jautājums apvienotajam sarakstam ir arī veselības aprūpe. Veselība faktiski ir nomest pie kājām. Mēs arī valdības sarunās uzstāsim joprojām vienalga, lai mūs lamā ārā no panskām, bet mēs uzstāsim uz to, ka veselības nozarē šīm te pārmaiņām ir jānotiek un Latvijas iedzīvotājiem tiešām ir jāsaņem saulēcīgs un kvalitatīvas veselības pakalpojums. Rīt premjeras Krišjāns Kariņš ar valsts prezidentu Egilu Levitu apspriedīs līdz šim panākto progresu valdības sarunās. Trešdien paredzēts, ka jaunā vienotība tiksies ar pārējiem koalīcijas partneriem un prezentēs deklarācijas pirmo variantu. Jaunās vienotības pārstāvis Ārvils Ašrādens cer, ka darbu pie valdības deklarācijas izdosies paveikt jaunnedēļ, taču arī tad paliek virkne neatrisinātu jautājumu, piemēram par amatu sadali. Teiksim, mēs nepielikām punktu, bet pārtraucām sarunas tajā brīdī, kad vēl bija virkne atklāti jautājumu. Viņi nav likti šobrīd uz galda, bet visticamāk, tad, kad mēs tiksimies strietā jau pie deklarācijas uzmetuma, visticamāk par viņiem tiks runāts. Lielais jautājums ir par ministru biedriem. Ja? Mēs arī vakar televīzijā dzirdējām dažādas viedokļus par šo jautājumu. Kādā ziņā formāli mēs šo neesam diskutējuši savā starpā. Cita starpā Ašrādens atzīmē, ka paralēli ir jāsāk darbs pie koalīcijas līguma, kurā tiks definētas politisko partneru savstarpējās attiecības. Piemēram, balsošanas kārtība. Līguma pirmajam uzmetumam jābūt jau šonedēļ. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.